Kopumā es arī gribētu teikt, ka ir milzīgs progress tajā veidā, kā studējošie mācās. Ir tik milzīga iespēja daudz ko mācīties no sākuma prasmi laboratorijās, simulācijās un tikai tad doties pie pacienta. Arī tie mani kolēģi, kur šobrīd strādā nozarē 30-40 gadus, viņi saka, ka viņu pirmās pieredzes bija uz pacientiem. Tad viņu pirmā trīcošā roka ar to asināto adatu bija patais no pacientam. Mūsdienās tāda situācija patiesībā pat vairs nav pieļaujama, jo visi studējošie mācās no sākuma šeit. Klases telpās, viņi iemācas noturēt aprīkojumu, viņi iemācas savienot aprīkojuma detaļas. Jā, tā pirmā reize uz pacienta būs citādāka. Tas vienalga būs savā veidā īpašāk un tas vienalga būs milzīgs uztraukums, bet šis studējošais zinās visu šo. Viņš ļoti labi pārzinās, kas ir kura detaļa, kuru detaļu var pieskrūvēt, kāpēc šo detaļu var pieskrūvēt. Studenti mācās slimnīcās. Daļā no laika, liela daļa mācību laika tiek pavadīta praksēs, un praksēs studējošie iemācas ne tikai tos lieliskos un labos piemērus, bet viņi iemācas arī nu, tos piemērus, kuriem nevajadzētu sekot. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai šie nu, vispār veselības aprūpē mēs daudz vairāk uzdot jautājumus, kāpēc, kādēļ, nu, cik daudz, cik maz, jo tad mēs domājam. Un vēl viens tāds niķis, man liekas, kas mums ir veselības aprūpē, ir tos katetri korķīšus, tā kad nu, katetris ir ielikts rokā, tad viņam ir korķītis, kas viņu noslēdz, lai asientiņa netek ārā. Un tad, kad sistēma nepilta, to no korķi liek atpakaļ. Kad sistēma pilta, tad viņi noņem nost. Tie korķi ir vienreiz lietojami, un viņus vajadzētu nu, mest ārā pēc tam. Bet mums ir tāds niķis, mēs viņus uzliekam, katetram ir tāds augšas tā kā vārti vēl vienu, un tur uzliekam tur virsū. Un tad viņš tur stāv un gaida, kad mēs viņu tā kā uzliksim atpakaļ. Tā ir tāda lieta, ko studenti ļoti bieži arī ziņo pēc praksēm un stāsta, ka jā, bet tur bija tā, mums māca tā, kā ir pareizi. Nu, tad pareizi tā, kā viņi tiek iemācīti. Bieži vien mums kā strādājošajiem trūkst laika resursus, lai mēs varētu apmeklēt mācību kursus, lai kursi būtu apmaksāti, nu, tad valsts vai iestādi maksātu par šiem kursiem. Un mēs atjaunotā savu zināšanas tajā šī brīža līmenī. Jo tehnoloģiski ir milzīgs progress. Lietas, kuras mani kolēģi pirms 20 gadiem darīja, šobrīd pat nav iedomājamas. Asināja adatas un paši lika sterilizatorā vates piciņas, lai viņas būtu sterilas. Tagad tādas lietas notiek centralizētu. Mēs iepērkam lietas, mums viss adats ir vienreiz lietojams. Visi katetri ir vienreiz lietojami. Pirms 20 gadiem knapi katrā otrajā iestādē varēja atrast tādu katetri, par kādu mēs šobrīd mūsdienās runājam. Līdz ar to, protams, ka ir jāmācas nu, tā kā līdzejoši laikam. Un katru reizi, kad mēs ar kolēģiem pirms mācībām pārskatām tos tekošos dokumentus, tās vadlīnijas, kuras pasaulē ir, tur vienmēr ir kāds jaunums, kur mēs varam ņemt vērā.